Apetelīgs pāris, es teikšu. Garšīgs pāris. Jā, žūrija jau novērtējusi, cik viņi ir veikli. Laikam viņi nav bijuši pie tevis kādreiz restorānos, nav bijuši, jā, nav piekukuļoti ļoti. Jā, droši vien, ka tā partnere bija tāds konkurentu pasūtījums, jā, nu tāda. Tiešām var biznesu tavu sagraut, vai ne? Pilna, vispār. Pilnīgi var sagraut biznesu. Es jau pirms tam teicu, ja par to Dubaju un par to Lāpu un par tām petardēm jūs teicāt, tā kā mierīgi. Bet, Elmar, ja, faktiski tu neizmanto savas iespējas un savu prioritāti. Un ja tev viņa ir, tad tev viņu riktīgi arī jāizmanto, atbild, vai ne? Atbild, atbild. Bez kautrības. Bet, Albert, varbūt man viņa vēl nav. No, zikā, vēl... Mums visiem ir uz ko augt, viss ir salīdzinājumā. Ja? Tad tev vēl ir jāaug. Bet šoreiz gribējās, lai tā čača vairāk tomēr, nu vairāk būtu sulīgāka kā papaija. Nu vienā, Elmār, tas bija pa mīkstu. Tu to man vienmēr saka par mīkstu. Par mīkstu, Elmār, tev jāatbild. Par kājām runājot, tas bija par mīkstu un tas bija nu, visu laiku kaut kur garām ritmam. Tas izskatījās varbūt apetītlīgi, ko tu darīji, bet tas galīgi nebija nu, čačiski to, ko vajadzētu. Bet ļoti garšīgi, bet nu, galīgi garām. Viss ir kārtībā. Tas tā padās kā ar augļiem. Cietis, tas tam mīksti. Skaidu ritmu sajūtu, ja blakus tāda partneri te vienā. Vispār, skatītāji, cik kā. Visi vienmēr, man vienmēr saka, agrāk man visi nedēļ saka, pamīkst, Valērija saka, pamīkst. Elza saka, pamīkst. Es mēģinu, es pat nezinu, kā vispār, nu kas tas ir? Un kur ir mīkstums, ja? Kur ir tas mīkstums? Tad atgriežoties pie iepriekšējiem. Tajos ceļos ir mīkstums, tev ir jātaisno ceļu. Čačačā mēs taisnojam ceļus, jā, un mazlietiņās. Pagaida. Vēders uz iekšu. Tu dzirdi mani? Vēders uz iekšu, krūtis uz priekšu. Un kājas taisno. Un ja vēders ir uz āru, tad ar viņu jātaisa vismaz viļņu. Jā, man personīgi bija tāda sajūta, ka jūs tikko sanācāt kopā un tur koridori izmēģinājāt ne, kaut ko. Nē, man tāda sajūta nebija. Godavāk, piedodiet lūdzu. Man tāda sajūta, ka zālē ir jāatbalsta savus iemīļotais pārējus. Nevar. Es nevaru piekrist, viņi ir tik garšīgi kopā izskatās, ka zemēļ jums teikas daudz ko. Man liekas, ka Elmārs ir kā biznesa cilvēks, viņš saprot, ka stratēģiski vajag atstāt vietu izaugsmai, vai ne? Tieši tā. Tādēļ vēlreiz lūkosimies, kā viņiem veicās. Jā, nezinu, kā ar biznesa cilvēku, bet tā bija bauda, tā tiešām bija bauda. Oi, cik tu mīļies vispār. O, viss, mēs ar jums šķiramies, jā, bet mēs vēl tiekamies partijā after
kas pa grāciju, cik garšīgi. Elmārs izjusti dejo.